16:10 minūtes, labdien šai saulēnie, pirdienu rītātu dzīvību ceļojumā, saka jums, es Roberts Buivits, un vēl 2 stundas būsim kopā muzikālajā programmā ceļojums, to šai stundā sāk kā pērkonvīri un dziesminīgs Imants Daksis, un dindardandar ozolīņa bija skaņdarba nosaukums, kas rodams arī pērkonvīru klajā nākušajā debijas albumā, bet pēc brīža jau Malti Lāči, Alni Muniku Meliņi. Latvijas Radio 2 aicina. Ģenerālsponsors Big Bank piedāvā Latvijas Radio 2 Līgo diškoncerts Līgojam Litenē ar populārākajiem Latvijas mūziķiem un naktsballi līdz saulēktam. Biļetes biļešu paradīzē. Līgosim kopā Latvijas Radio 2 tiešraidē 23. jūnija vakarā no 9:00. Katru darba dienu. Pus 5:00 Latvijas Radio 2 ēterā raidījums Dārza kalendārs. Sadarbībā aktuālie dārza darbi un populārākie dārza augi. Nepalaid garām informāciju rūpīgam dārzkopim. Depo. Viens veikals visiem darbiem. Latvijas Radio 2.
Visu gadu jānīķāja līgua, līgua, notjāja šovakaru līgua. Līgua, līgua, notjāja šovakaru līgua. Rībei zēm atjājoti līgua, līgua, skanē bieži nolacoti līgua. Līgua, līgua, skanē bieži nolacoti līgua. Lai jānīt Dieva krāsu līgua, līgua, kā mums tuveliņu līgua. Līgua. Thank you.